Re! Viss ēters ir te! Latvijā nogādāti pirmie smagi cietušie cilvēki no kara Ukrainā. Viņi saņems ilgtermiņa ārstēšanas kursu un rehabilitāciju Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcā. Un vairāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Cietušie šodien nogādāti slimnīcā, izmantojot pielāgotu autobusu smagi cietušu pacientu pārvadāšanai. Uz Latviju atvests 21 cietušais. Visi ir gados jauni cilvēki. Traumatoloģijas un ortopēdijas klīnikas vadītājs prognozē ilgstošu ārstniecību un terapiju. Viņš uzsver, ka šī ir pirmā reize, kad slimnīcā nonāk cilvēki, kas cietuši karadarbības zonā. Pacienti, kas ir atvests no karadarbības zonas, ir pirmo reizi. Tas ir gandrīz tā kā tāda jauna vēstures lapus mūsu medicīnā. Mēs esam gatavojušies un mēs domājam, ka esam gatavi, bet vai esam gatavi, to parādīs laiks. Autobusu slimnīcas teritorijā ieradies agri no rīta. Tagad visi pacienti jau nogādāti atbilstošajās nodaļās. Neatliekamās medicīnas un pacientu uzņemšanas klīnikas vadītājs stāsta, ka daļai pacientu nepieciešamas ārējās protēzes, daļai arī ir nedzīstošas brūces. Pirmā palīdzība un nepieciešamās ķirurgiskās manipulācijas ir veiktas Ukrainā, bet tie ievainojumi raksturi ir ārkārtīgi komplicēti. Tur ir mīnu traumas, sprādzienu traumu radītas sekas, kur nepieciešamas nervu rekonstrukcijas operācija, mīksto audu rekonstrukcijas un arī, protams, ļoti nopietns rehabilitologu darbs, lai atjaunotu cietušajiem funkcionalitāti zaudētajās ekstremitātēs. Iespēja robežās pacienti izvietoti viens otram tuvu, divi gan pārvest uz citām, viņu traumām piemērotākām slimnīcām. Bet šeit šodien viesojas arī Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko, kurš īpaši pateicis ārstiem. Viņš arī norāda, ka Latvija parāda, cik vienots var būt valstis. Latvija ir Eiropas Savienības dzinējs, parādot piemēru, kā varam sniegt palīdzību ne tikai militārajā jomā, bet arī atceroties par tiem varonīgajiem karavīriem, kuriem nepieciešama ārstniecība un rehabilitācija. Kā Latvijas prezidents nesen teica, Putins pārsteidz Eiropu, un ir pienācis laiks Eiropai pārsteigt Putinu ar savu vienotību, jo tikai vienot mēs varam apturēt šo asiņaino ļaunumu. Pagaidām ārsti jūtas gatavi nodrošināt cietušajiem nepieciešamo palīdzību, bet jau tagad zināms, ka šis nebūs vienīgais autobus ar pacientiem no Ukrainas. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.